Tā, un šajā nedēļas nogalē liela daļa pasaules svinēs lieldienas, daudz saskaņā ar kristīgajām tradīcijām, citi papildinot ar dažādām tautas ierašām. Kādas atbildes uz jautājumiem šajā laikā rast tik vienam no mums? Svētku laikā mūsu sarunas biedrs šorīt ir Agens Kalna Baptista draudzes mācītājs Edgars Mažis. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Jā, jau rīt ir lielā piekdiena, un tā ir daļa no klusās sestdienas, kas tad ilgst no pulpoles svētdienas līdz sestdienai tieši pirms lieldienām. Ko šis laiks iezīmē kristīgajai pasaulē? Nu, es teiktu, ka šīs ir trīs lielākās dienas. Patiesībā šodien jau zaļā ceturtdiena, ja katoļi saka lielā ceturtdiena, un tad lielā piekdiena klusā sestdiena, jo patiesībā nu, tas ir kristietības ticības pamats. Kristus ciešanas, nāvu un augšām celšanās. Un ja Ziemassvētkos tur ir tā romantiskā noskaņa, tur bērns silītē un viss tur tā, tad lieldienas kaut kur ir grūtāk svinēt, tāpēc, ka nu, tas ir jautājums, vai es varu, nu, kā teikt, savienot savu dzīvi, savas izjūtas ar to, ko Kristus ir izdarījis. Un bieži vien tas paliek arī neatrasts. Mēs kaut kā to lieldienu, tās šūpoles un tās olas un tas lieldienu zaķis, tie neko neprasa mums. Nu, tā mums neprasa nekādu atsaukšanos, bet Kristus mūs konfrontē ar tādām lietām, kā piemēram, cik daudz katrā no mums ir nodevības. Jo tieši nu, pirms savu arestu Jēzus saka, nu, viens no jums man nodos. Un tad Jēzus mācekļi viens pēc otra. Vai tad es tas būšu? Nu, kaut kur iekšēji, es domāju, arī šis laiks, kurā mēs dzīvojam, ļauj ieraudzīt, nu, cik daudz katrā no mums vēl ir to, es saucu, to dvēseles grūžus, kurus gribētos iztīrīt. Nu, tā, lai vismaz lieldienās ir okay. Jā, nu šis ir tiešām laiks, kad apstāties un padomāt un izvērtēt daudz ko savā dzīvē, bet kādus uzsvers jūs sev pats parasti liekat? Nu, esmu jau to teicis vairāk kārt. Mācītājiem lieldienu laiks ir tik ļoti aizņemts, ka brīžiem ir tā izjūta, kungs, tu varētu saīsināt tas dienas, ka varētu nebūt tik daudz. Bet katrs lieldienas ir citādāks. Un šajās lieldienās man ir tāda dīvaina izjūta. Mēs tik ļoti gaidām pavasari, bet tas pavasaris ir tik augsts mums. Un kaut kur tas, varbūt tas ir tāds simbolisks arī salīdzinājums, kas notiek šobrīd pasaulē, ka tas... Nu, ka tas naida augstums, tās nu, pretišķības, kas mums ir, tās nu, viņas saldē. Un mēs gribētu piedzīvot, jo tad, kad saule spīd, tad, kad ir silts, man liekas, arī mūsu domas ir pilnīgi citādāk. Kā ar mūsu cilvēciskajām vērtībām šajā naida augstuma laikā? Nu, es teiktu tā, tāpat kā pandēmija, arī šis laiks izrauj ārā no mums gan to visu labāko, gan arī to, kas ir ko mēs negribam vispār nevienam atklāt. Jo, protams, mēs Latvijā tik daudzi cilvēki ir iestājušies un palīdzējuši Ukrainai un turpina palīdzēt. Un palīdz arī šeit uz vietas, es domāju, Ukraiņiem, kas šeit dzīvo. Bet tā pašā laikā, protams, ir šie jautājumi, nu, kāpēc viņiem jāpalīdz, vai tad mums Latvijā arī nav tādi cilvēki, kam vajadzētu palīdzēt. Nu, vienmēr ir tā, tikko mēs sākam sevi salīdzināt ar kādiem citiem, tad ir problēmas. To nevajadzētu darīt. Šis ārkārtīgi nežēlīgais karš, protams, ir līdz mums domāt par ļoti daudz ko un izvērtēt ļoti daudz ko, bet ir arī daudz nu, tādas lietas, kas ir absolūti prātam neaptverams, un viena no tām ir Krievijas pareizticīgo baznīcas, nu, jāteica, aktīva iesaistīšanās karā un retorika, kas ir absolūti par karu, un tas liek uzdot jautājums, nu, kā tā var būt, kā ar Dieva vārdu, cilvēki iet un aicina iznīcināt un iznīcina. Jā, es jau zināju, ka jūs man jautāsiet šo jautājumu. Es šai nedēļā lasīju Jāņa evaņģēlijā ir tāds ļoti interesants Jēzus vēstījums, ko Jēzus saka saviem mācekļiem, ka nāks laiks, kad viņi jūs izslēgs no baznīcas un viņi domās, ka viņi ar to kalpo Dievam. Bet tad viņš saka, ka viņi nav nekad mani pazinuši. Man kaut kā šis pants saslēdzās ar to, kas notiek tur, jā. Ka mēs jau varam slēpties aiz Dieva vārda, mēs jau varam pat piemeklēt vajadzīgos Bībeles pantus, jo no Bībeles var izraut visu, ko tu gribi, tikai salikt nejēdzīgā kārtībā. Un tāpēc, man liekas, man ir ļoti skumji par Krieviju, par Krievijas tautu, par cilvēkiem, kuri no vienas puses viņus saprot, viņi dzīvo milzīgās bailēs, bet no otras puses viņi nav gatavi upuriem. Nu, lai nokratītu šo režīmu,
kaut kas ir jāupurē. Tur nebūs tā, ka vienkārši pateiksim, tagad mēs negribam un nākšajā dienā viss mainīsies. Bet arī cik daudz mēs esam gatavi nest upurus. Jā, nu skaidrs, ka Latvijas sabiedrība, protams, ir pret agresoru un atbalsta tos, kas cieši. Kā kopumā šobrīd ir mūsu sabiedrība? Ir, nu, daudz tiek runāts par to, ka iespējams sabiedrība ir sašķelta. Iespējams arī, ka šis starptautiskais fons rada kaut kādos aspektos vēl lielāku sašķeltību, kaut kur varbūt lielāka vienotība. Kā jūs to redzat ikdienā? Vai tie pretstati sāk tuvoties daudz būtiskāk, vai tomēr tas būtu tāds pārāk ideāls variants? Nu, sašķelti mēs esam bijuši visu laiku. Es nedomāju, ka mēs esam vairāk sašķelti šodien. Nu, tas tikai tā, ka varbūt mēs esam pietiekami gudri, lai uzreiz visu nešautu ārā, kas mūsu sirdī ir. Kaut gan es teiktu, nav jau labi arī krāt, un tad vienkārši izlaužās tāds naida mākonis ārā. Man bija pavisam īsts gadījums, kāds cilvēks, es sēžu automašinā pienāku, un krievu valodā man jautā, lai iedod viņam naudu. Un es viņam atbildu latviski. Un viņš tik nelaimīgā balsī man krieviski saka, nu kāpēc jūs nerunājat ar mani krieviski? Es viņam normālā balsī saku, nu kāpēc jūs nerunājat ar mani latviski? Un ziniet, tajā brīdī viņš sāka runāt latviski. Un pie tam ļoti labi latviski. Un es domāju, nu te ir arī tā mūsu atbildība. Mēs no savas puses varam šo sašķeltību mazināt arī pastāvot, ka jā, es saprotu tavu krievu valodu, bet es gribu runāt ar tevi latviešu valodu. Jā, nu šis patiešām ir pārvērtēšanas laiks, pārdomu laiks, daudz ko mācīties arī pašiem par sevi. Bet par priecīgu, jūs jau teicāt, ļoti saspringts darba cēliens un tomēr. Kur rast spēku un enerģiju? Un kā jūs svinēsiet lieldienu? Nu, jā, kā parasti baznīcā, bet nu, pēdējie gadi ir bijuši ļoti jauki. Dievs mums ir dāvājis ar sievu trīs mazmeitas, no kurām divas ir dvīnītes. Un iespējams, ka viņi arī atbrauks ciemos pie mums, un viņām ir bišķi vairāk kā divi gadi. Nu, vienkārši fantastisks vecums, un mana vedekla ir, man liekas, influencer, ja tā var teikt, Instagramā es katru dienu skatos video, ko viņi ir uzņēmusi. Un es domāju, ka ir labi būt kopā. Ja Ziemassvētki arī ir ģimenes svētki, tad es domāju, lieldienas varētu būt tie, nu, vismaz tā otrā reize, ja mēs nesanākam kopā. Un priecāties vienam par otru un pateikties, jo laiks tiešām mēs nezinām, kas būs nākošajā gadā? Mēs pat nezinām, kas būs rīt vai parīt, bet katru dienu, ko mēs varam pavadīt ar savējiem, pateikties Dievam par savu ģimeni, tas vienkārši ir fantastiski. Tur tas negatīvisms tad